Re! Viss ēters ir te! Izcilo latviešu mākslinieku simbolistu darbus Orsē muzejā Parīzē pirms 2 gadiem aplūkoja vairāk nekā 300 tūkstoši apmeklētāju. Un tā bija apbrīna par Jāņa Rozentāla, Vilhelma Purvīša, Rudolfa Pērles un vēl daudz citu gleznotāju darbiem, kas tapuši pirms 100 gadiem. Cēsu pilsmuižas klētī darbi multimediālā izstādē performancē atdzīvojas audiovizuālā kustībā un par projektu simbolismus vairāk pastāstīs Ilze Strenga. Ejam iekšā. Kas zeme tev šīs daļās drānas vērpa? Cik tavā godībā es jūtos niecīgs mas? Multimediālās izstādes performances, simbolismas, mākslinieks Māris Kalve neklātieniem mūs ievērt Cēsu pilsmuižas klētī. 7 lieli ekrāni uzbur pasauli, kurā atdzīvojušās 40 latviešu mākslinieku simbolismu laika gleznas. Tad, kad viņi gleznošos darbus pirms 100 gadiem, viņiem pat prātā nevarēja ienākt. Es domāju, ka viņi pat nevarēja nosapņot ko tādu, ko darīs šī gadsimtā ar viņu darbiem. Interesanti ir tas, ka mēs skatāmies uz staimākslu. Šeit ir grafika un glezna. Tad mēs iztēlojamies. Vienmēr iedarbojās mūsu iztēli. Un mēs redzam to ieceri, to kustību, mēs iztēlojamies. Šeit mēs viņu esam vizualizējuši. Mēs esam tā kā īstenojuši sapni. Kā vaidi, kā nopūta sēru silmalā trīts, tai aizgāja laimīti līdz. Rozentāls, Zariņš, Vidbergs, Purvīts, Pērle, Kalve un vēl citi meistari pirms 100 gadiem pat nenojaut, ka viņu māksla iegūs citu redzējumu, un viņu radītiem pievienosies tā paša laika latviešu komponistu mūzika un dzeja. Ainadziņu darināja zeltra sotiem ziediņiem. Simbolismu laika gleznas jau slavas brīdi piedzīvoja Parīzē, Orsē muzejā Latvijas 100 gadus gadā. Nu, kā mēs tās gleznas izvēlējāmies? Mums Parīzē brīnišķīgais nepārspējamais kurators Rodolfs Rapetier, kuru mēs kopā ar Gintu Gerhardu un pārējiem kolēģiem darbojāmies, ieteica mums sagrupēt šīs gleznas tādās trijās daļās – mīti, cilvēki un daba. Mēs šo principu izmantojām arī šajā multimediju performancē. Skaņu celiņam latviešu komponistu darbus ierakstījis pianists Andrejs Osokins, dzeju runā aktieri Sandra Kļaviņa, Voldemārs Šoriņš un Jakabs Reinis. Simbolisma multimediālā izstāde performants ir liels digitālā izstāžu nama Lumjēra un Liem Latvija projekts. Līsti, līsti lietutiņ, raudi melnā debestiņ, tumšā vēlā vakarā, zaļa meža biezājā. Materiāls jau pats saka priekšā, ko viņi tālāk darīt. Tā ir mana scenārija autora un režisora redzējums, kā es viņus atkodēju. Un tas ir ļoti interesanti. Tas ir tāds izziņas process, kur rezultātu mēs tagad šeit varam redzēt. Multimediālā izstāde performance simbolismas, kā izrāda skatāma Cēsu pilsmuižas klētī līdz pat septembra nogalē. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.